Viens no jūsu publiski daudz diskutētiem spriedumiem pirms un vai tēmām pirms sprieduma un arī tagad pēc ir par azartspēlēm Rīgā. Satversmes tiesā lieta ierosināja pēc azartspēļu kompāniju vairāku triju kompāniju pieteikumiem. Rīga vēlās aizliegt Rīgā azartspēles, izņemot viesnīcas 4-5 zvaigžņu. Kāds ir pēc jūsu spriedumā Rīgas domē mājasdarbs? Ja Rīgas domē uzskata, ka ir nepieciešams turpināt risināt šo jautājumu par azartspēļu organizēšanas ierobežošanu, tad atbilstoši satversmes tiesas spriedumā paustajām atziņām ir jāveic Rīgas teritorijas plānojumā izvērtējums par to zonējumu, kurā ir atļauts veikt komercdarbību. Tajos zonējumos, kuros komercdarbība nav norādīta kā atļautais šīs teritorijas izmantošanas veids, protams, ka šādu izvērtējumu nav nepieciešams veikt, bet tur, kur ir atļauta komercdarbība, ir jāveic novērtējums, izvērtējums par to, vai šajā teritorijā ir tādi apsvērumi un objektīvi apsvērumi, kas pamatotu tādu risinājumu, ka azartspēļu organizēšanas aizliegums tajā nebūtu pieļaujams, jo tas kaitētu sabiedrības interesēm. Šāda izvērtējuma Rīgas domē, tad, kad tika izstrādāts teritorijas plānojums, nebija. Balstoties uz vispārīgu pētījumu par to, ka azartspēles ir ar noteiktu kaitīgu ietekmi, par ko strīda nav. Rīgas doma šajos teritorijas izmantošanas noteikumos, kur sadaļā par apbūves noteikumiem, ir norādījusi ļoti vispārīgu aizliegumu. Rīgas administratīvā teritorijā azartspēles organizēt ir aizliegts. Taču, ja mēs runājam par to, ka kādas personas pamatiesības tiek ierobežotas, tad demokrātiskā tiesiskā valstī pastāv princips, ka ir tam, kurš ierobežo pamatiesības, ir jānorāda pamatojums. Un azartspēļu vietā varēja būt arī, kā mēs to piemēru aplūkojām kruspunktos, ka dārzeņu tirzniecības veikals, ja kaut kas no sortimenta tiktu aizliegts, arī šādā gadījumā būtu nepieciešams pamatojums. Tikai konkrētajā gadījumā bija runa par azartspēlēm. Te nav runa. Ne par dārzeņu kaitīgumu, azartspēļu kaitīgumu. Protams, ka tās nav salīdzināmas lietas, taču ar to es gribēju uzskatām uzsvērt, ka te nav runa par to, ka satversmes tiesa iestājas azartspēļu aizstāvībā. Mēs iestājāmies par demokrātiskas tiesiskas valsts principu aizstāvībā. Ja pamatiesības tiek ierobežotas, lūdzu tas, kurš ierobežo pamatiesības, pamatojiet šādu rīcību. Nu, Vilnis Ķirs raksta, šobrīd strādā Rīgas domas speciālis pie risinājumiem, kas izveidotu tiesisku regulējumu, ja ļautu veidot no azartspēlēm brīvu pilsētu. Tas prasīs nedaudz vairāk laika, bet mēs to darīsim. Vai jūs pieļaujat, ka Rīgas doma var panākt to pašu rezultātu, izstrādājot tiesisko regulējumu, vai tad šīs pamattiesības uzņēmējiem netiks ierobežotas? Tikai viesnīcās un Rīga bez azartspēlēm. Tātad atbilstoši satversmes tiesas spriedumā paustajām atziņām, tāds rezultāts varētu būt, jo mēs esam norādījuši, ka principā pašvaldībām ir tiesības neierobežotā teritorijas skaitā ierobežot azartspēļu organizēšanu, ja vien tam ir pamatojums.